doing? Atkārtošana zināšana kurā Latvijas daļā, Kurzemē vai Vidzemē, Latgā mēs pašreiz neskatīsim, krogiem ir divas stadijas. Vidzemē un vēlreiz Vidzemē. Šis krogs, kas nāk no vecumniekiem, ir izņēmums. Viņš ir salts 1841. Gadā nodegušā krogas vietā. Un acīm redzot kaut kādu apstākļu dēļ, viņi izdomāja, ka vajag divas stadijas. Bet visi Kurzemes krogi, ko jūs arī brauksat kaut kur, ja? Labāk pa Latviju. Ir tā? Ja? Tad pats pa sevi uzreiz, jūs šo krogu sēku vai apliekas redzēt, ja? Tur ir tikai viens stadula. Vidzemes krogiem, cik jūs braucat, visu ir divas stadulas. Viena zemniekiem, otra kungiem. Vai trābai pastam, jo zviedri bija tie, kas lika 17. Gadsimt vidū visiem krogiem piebūvēt stadulas, ja lai būtu karaliskajām pastām, kur mainīt zirgs, ja. Un otrā galā zemnieku transporta līdzekļiem un nakšņošana līdz alkohola monopola atpirkšanai no muižniecības līdz 900. Gadām nakšņošana krogos bija pa brīdi. Un, jā, jo redzēt, ir tas priekšstats, es jau to vairāk reizes teicu, ja dzirdējuši, jā, bet tas priekšstats, ka tas latviešu zemnieks dzīvoja kaut kur dziļi mežā un no pasaules neko nezināja. Tikai no mājas uz klaušām, uz muižu un atpakaļ uz pagastu valdu varbūt, jā, ka vēlāk pagasts nodibināja, bet tā ir liela alošanās. Katram zemniekam. Atkarībā no viņa sērts lieluma bija jānogādā uz ostām muižu ražojumu. Un 18. Gadsimtā tā bija labība. Un kas vēl? Vissvarīgākais, vislielākais ieņēmums? Lini. Lini? Kas? Kaņefāji. Vasks, sīkums. Bet kur bija jābrauc līdz vienmēr pašam saimniekam vai saimniecei? Tas bija, jā, alkohols. To nevarēja kalpiem uzticēt, jo viņi zināja, kā dabūt ārā, un tad saimniekam bija ko. Kaut gan parasti saimnieks nesit, jā. Un tādējādi, ja, piemēram, visi zina tādu cilvēku kareiņu kaudzi, respektīvi. Brāļu kaudzīšu tēvs Reinis Kaudz, kuram bija neliela saimniecība, un viņam pēc vaku grāmatas, respektīvi pēc tiem savstarpējiem noteikumiem, bija vienreiz gadā 100 versts jābrauc. Tas nozīmē no Vecpie Balgas caur Mītauri, ja tas ceļš ir tieši 100 versts, viņam bija vienreiz gadā jābrauc ar muižu ražojumiem. Bet saimniekam, kuram bija, nav svarīgi, kā viņi sauc, ja, piemēram, no Trikātes, kuram bija lielāka saimniecība, viņam bija 5 ceļi ziemu vai vasaru. Ziemā vai vasarā 5 reizes jābrauc 120 versts. Tātad, viņš bija spiests braukt, redzēt pasauli, vai viņš pats brauc, vai maz svarīgākai, kurā vai tātad viņš varēja kalpus sūtīt. Un visu šo ceļu viņi bija redzējuši līdz pat Rīgai. Lūdzu to visiem atcerēt. Un tas bija visiem, ja? Pat tiem, kuriem varbūt nebija ceļš jāvest uz Rīgu, bija piemēram līgumā rakstīts, ja, jābrauc līdz Krisburgai. Vai tālāk? Nu, tas ir tā, kas ir Krisburga. Protams, Krisburgas pils stāv līdz šai dienā, ja? Ja, tātad lūdzu tā krogus nozīme un nevelti, ja pa krogi ir pilnīgi divējādas tās attieksmes. Viena, nu, tur pa dzeršanu un tam rīdzīgi, un otrs teicis, ej krogā, būsi gudrs. Un tad, kad tev pirmajā brīdī liekas, ka tā ir
nu, apcelšanās. Da, te varēja visus satikt. Te varēja tos ceļavīrus, ja, pretējā virzienā braukošos, viss jaunākās ziņas šeit varēja uzzināt. Nu, protams, un tātad tie krogi bija izvietoti pa, ja kādam nav slinkums, ir Melina 18. Gadsimta beigu karti, ja kādam ir pieejami paskatīties, ja, tur viss tie krogi ar nosaukumiem, ar tādu karodziņu atzīmēt, ja, un tik tiešām pa uz otrām divām jūdzēm. Vienu jūdzi 7 km. Nevis tā jūdzi, ko maila vai kaut kā jūras jūdzi, ja, bet šeit apmēram starp Krievu un Zviedru jūdzi, šitas mazs tā starpības. Ja. Tātad apmēram 15-20 km jau bija krogas ceļmalās un bija arī vietas, kas bija kā saka, strateģiski svarīgas, tad iznāca tā, ka, nu, piemēram, tāpat kā šeit, nu, Baložu kalnā, ja, kur sanāca, kur gāja ceļi no Rīgas ārā, ja, tad bija kā trīs krogi vienlaicīgi. Iebraucot Rīgā, jo līdz Rīgai vēl bija vesel gan trīs dienu kaut daugšu, ja, šeit, 11 km. Nu tā, jautājums. Lūdzu, es esmu priekš tam, lai man prasītu. Es nevaru visu to, ko es zinu jums. Man... Jā. Jā. Nē. Viss plānojums. Jā, plānojums šeit ir saglabājies, ja tā stāvīs ir. Tas varēja, jā, tas viss varēja būt daudz savādāk. Tā priekšējā telpa varēja būt tikai ēšanai, kur viņiem atnes ēdienu, jā, un aizmugurējā tātad gulēšanai. Un te tā kārtība, ja kāds kādreiz ļoti skaists, tas vecais ceļš, kas nāk no vecumniekiem uz Rīgu, tagad ir taisna šosē, bet tas vecais ceļš, kur krogas apmetās, tas iet pa mežu. Un tagad pilnīgā mežā, arī toreiz, savā ziņā viņš ir bijis, ja tātad vakarā saulē rietot, viss sabrauc iekšā, krodziņots aiztaisīja vārtus ap no iekšpuses iet, satiksim, ka tātad tikai tur, un no rīta, taisnē austot, tad aiztaisīja vārtus, un tad viss brauc. Ja kāds, piemēram, nakti aizkavējies? Nu tad viņam, es nezinu kā, jo kā tas krodzinieks to risināja, ja? Vai viņš bija, nakšņošana bija pa brīvu, vai tad tā, tad viņš bija spiests tam krodziniekam kaut ko atmest, vai tam līdzīgi, ja? Nu, tas ir tāpat kā šodien, ja? Kā jūs varat bieži vien sarunāt, ne pēc noteikumiem. Un tā jūrģi rīkšana, tā arī krogas? Principā, jā, bet principā mūžas visu laiku, līdz pat tam, ka bija ar likumu aizliegts krogos līkt zemniekus, jā. Tāpēc, ka... Padzerās un nolīgst visu. Pilnīgi pareizi, un tad ir savstarpējs pretruns. Tikko nodibināja pagasties 19. Gadsimta sākumā pēc brīvlaišanas, jā. Tā bija tā prasība, ka visas tās līkšanas notiks pie pagasties. Bet, protams, jā, tā tradīcija un satikšanās un viss, jā, nu, tāpēc ļoti ilgi saglabājās tā paradums, jā, līk kalpus tieši krogos. Vai krogs tika arī kā pasta stacijas izmantots? Un jā, tad vai valsts sēdz kaut kādu daļu izdevumu? Tu, jā. Pēc tātad Zviedri muižām bija jāuztur, Zviedri laikos viņi arī noteica, bet pēc pievēja visu 18. Gadsimta tāda zinām neskaidrība bija, un tad 18. Gadsimta beigās tika izveidots impēriskais pasts arī caur Vidzemi. Un tad tika būvēts atsevišķi pasts stacijas, tā kas ir tagad
kurš pie straupas ierīko to krodziņu. Mm. Tas ir vienīgais labi saglabājusies ansambuls. Un šeit pat Berģos ir tieši tāda pati ēka, ko Brocs ir zīmējis jaunais pasta kantors, tikai viņam ir uzbūvēts virsū otrais stāvs. Ja. Tā jau ir nākošā stādīja, ja, līdz dzelzceļiem. Nu, un tad, protams, viss, kur ievelk dzelzceļa līniju, tur momentāli viss pasts iet savu dzelzceļa stāciju. Es arī, jūs zināt, nepsietnīt, ka tā ir tūras prāca, jums no apsas Ļoti labs jautājums. Tas, kas ir uz jumta, ir jumta skaidrs. Lūdzu, nelietojiet ne šeit. Nelietojiet nevienu citu mistisku vārdu. Nelietojiet dēlīts, nelietojiet šindels, nelietojiet lubiņu. Jā, bet no kaut kāda kaut kāda. Jā, atļaujiet. Labi. Es izsmeļošu atbildēšu. Tātad nelietojiet lūkšos mistiskos vārdus, jo tie ir pilnīgi kas cik. Šajā gadījumā skaidu 71 centimetrs. Kāpēc 71? Tas jums ir jāzina. Tāpēc, ka impērijas laikā tas bija oficiālais mērs ar šīm, nevis metrs. Un lūk, 19. Gadsimtā šīs skaidrs varēja ērti izplēst, tāpēc, ka ierīts sev līdz tam bija, bet pats galvenais skaidu jumti ieviesās, tāpēc, ka kļūva lētas naglas, jo uz katru skaidu vajag vidē vienu nagli. Un tāpēc tā jumtu sekšana, ja, tāpēc tās skaidrs ieviešās tieši 19. Gadsimta otrajā pusē, beigās, kad naglas izvērts. Skaidrs vislabāk ir plēst no smalkšķiedrainas priedes, no egles bezzarainas, bet tie visi ir būvkoki un plēst var tikai no tās būvkoku daļas, viņu sazāģējot, ja tātad ne no kaut kādām galotnēm, ja, kur ir zari. Visiem tas ir skaidrs. Un tāpēc, diemžēl, Latvijā ieviešās tradīcija, izmantot tā, kas parasti ir lētāko, un tās ir apsas skaidrs. Un apsas skaidrs nav, ir uz, nu, kā saka, ja mēs uzliekam skujkoku skaidrs, tad tam jumtam garantija ir apmēram 20 gadi, mazliet pāri. Ja, ja mēs uzliekam apsas skaidrs, tad garantija ir līdz 15 gadiem. Ir skaidrs? Jā. Lūd. Šādā veidā mēģināšu visu atbildēt. Šeit konkrēti ir apsas skaidrs, jo skujkoks, jūs zināt, paskatāties, ja cenrājuši skujkoks maksā trīs reizes dārgā. Ja. Tā kā cilvēks no pilsētas neko daudz no tiem neskat, kad plēžas, kurā gada laikā? Jeb kurā gada laikā. Plēšana notiek un plēšana notiek uz vietas. Ja? Jo, pats galvenais, kad loģistika mūsdienās ir visu preču, teiksim, dārguma vai lētuma pamatā, ko mēs varam ar kuģi atvest no Hongkongas krekliņas, ja, viņi joprojām ir smieklīgi lēti, ja, bet ja mums jāved ir pavisam netālu, kokmateriāli viņi uzreiz sadārdzinās. Tāpēc katrs saimnieks vai pie katras būves pieveda šo būvmateriālu, atveda skaidu plēšamo ierīci, ko toreiz sauc par mašīnu, vai viņi darbināja sākotnēji ar zirgiem. Ja, viņas tas bluķis salika 6 gabals vai 4 rinki un ar tādu zirgu vilku asmeni noplēst, vai vēlāk ar tvaiku, ar iekšdedzinējiem, mūsdienās ar elektrību, kas to dara, ja? Nu, mūsdienās arī skaidrs ir izdevīgāk varbūt pārvest. Tas viss tika darīts uz vietas. Ja? Un tad nagloju to jumta augšā. Un skaidrs nevar saplēst un kaut kur turēt noliktavās. Viņš tā saplēš, tā viņš pēc iespējas svaigāks ir jāliek uz jumta. Ja?
ja viņas saliek lūk pakās šādā veidā, ja viņas viss sasupīs, paliks zils un un jāplēš, protams, ir svaigi, plēš no svaigi koka. Kaut kāds siltinājums ir apakšās jūnas un kaut kas tāds ir tikai pliks jūnas. Nu kā nu pliks? Visām latviešu mājām ir augstie bēniņi. Tātad siltinājums ir viss griestiem. Ja? Sūnas un smilks. Mūsdienās arī kādā amatnieks ir nedarbojās? Jā. Viss šajā dienā. Šo jums pagājušo vasaru uzīt. Tur redzēt no turienes, jā? Ja? Gadu iepriekš likts un tur ir grūt. Tajā pusē. Sēzīm, tur arī plēš. Jā, daudzās vietās. Labi, uz priekšu. Grupā negrādi, kad viņš strādā. Priekuļos, ko? Jā. Tāpēc viss tas, ko jūs redzat, ir lapu koki, ir alejās, jā, visi tie ir stādīti, šis stūris arī ar šiem izcilajiem kokiem ir stādīts. Un ceļš tagad jūs augšā redzat, jā, ka viņš ir izgrausts cauri kāpai. Ceļš gāja, te tāds līdš, loč, meļš ceļiņš, un 36. Gadā tikai šo ceļiņu līdz piemēneklim šo ceļu. Līdz pieminekliem šosē zemesēļa departaments valsts līdzekļiem izbūvēja, tur augšā līdz piemineklim, un tur ir tas piemineklis, un aiz tā bija ieeja muzejā. Tik daudz no muzeja tas izveidas vēstures mums ir noteikti jāatceras. Ja, un visi šie koki ir stādīti ap 36. Tā kā visi tie bērzi ir jau tuvu, kā saka, savam spēju robežām, jo augs un šeit ir nu, tik daudz sevis, jo viss ir apakšais milks. Tie darbi pēcīgi kāds ne jūs. Jā. Neiesim. Iesim. Tā, darīsim tā. Pa priekšu aiziesim uz Zemgales strētu, lai mēs tur nenokļūtu. Mūs tur nesabradās un tad... Ko nozīmē šosē? Šosē būtu ceļš. Jā. Tātad, lūk, Franči bija tie pirmie Eiropā, kas izgudroja, ka ceļas vajag šosē. Un tas nozīmēja to, ka vienkārši saskaldīja smalkus akmentiņus, un ar viņiem lūk šādā veidā, tā kā mēs tagad stāvam, šos ceļus nobrudzēja. Tas bija sākotnējās šosejas Eiropā, un šis ceļš ir apmēram pēc tā paša parauga arī taisnīts. Nevis tas, ko mēs iedomājamies, ja šo gludo nirvānu, ja, pa kur mēs traucamies. Kur gludi, kur netik gludi.
Jā, bet romiešu ceļi tie jau vispār. Ar romiešu ceļiem nerunāsim, jo pagāja gandrīz 1000 gadus, ja? Tomēr tie romieši, kamēr atgriezās atpakaļ. Pie tā, ka ir jārīko ceļi, ka ceļi ir apcīnts rīta Austrija. Uzgāvināju šo pieminekli, saņoties karavīru galvu, to te novietoju un citāti piedēvē Ulmanim, kaut gan laikam tas tā nav. Un ieeju muzejā līdz pat 50 gadiem bija, lūk šeit, tad bija dodziņš apkārt, jā, un tur bija ieeju. Tāpēc, teiksim, nu, pretēju to tādam. Normālām plānojumam, ja pieminekls ir šis stājumās uz vecs teritorijas vidū, nevis pie vārtiem, kur viņam faktiski vajadzētu būt. Bet, lai jums nerodās agri vai vēl kādreiz kāds pajautās, tā vēsturi ir tik daudz, nu, arī ceļvedies ierakstīt, ka tātad 40. Gadā 40. Gadā viņš tūliņ tik novākts, kā kaitīgs, un šajā vietā, manā bērnībā un jaunībā stāvē saules pulkstens. Ja? Viss, kas ir gados, atcerās, ja, ka te mācījāmies pēc saules noteikti laiku. Nu, atgriežoties jauniem laikiem, mēs to viss atjaunojām, un tagad ir tā, kā tas bija. Sākotnēji paredzēts, un saules pulksteņa kopija ir novietota pie Eleonora Vilas kapelas. Nu, tā kā tā leģenda saka, viņš ir bijis, saules pulkstenis ir bijis klosteri dārzā, nu mums nav, mums ir baznīcas dārziņš, tātad pagalms. Un tas saules pulkstenis, tik tiešām, ja jūs tur uzmanīgi vai ir kādi interesenti, jā, tad jūs varat redzēt, ka viņš rāda pilnīgi pareizi laiku, jā, tur ir tabula. Pie sētas, kur var redzēt, ja cik ir salīdzinot ar mūsu nu, dekrētu laiku faktiski. Ja? Viņš ļoti precīzi rāda vietējo laiku. Tā, nu mēģināsim ielavīties baznīcā. Atcerieties, lūdzu, ka vizemē līdz 1795. Gadam, kad tika izdots impēriskais rīkojums par aizliegumu glabāt baznīcās un pie baznīcām faktiski, ja, Kurzemē mazliet vēlāk visas teritorijas, tātad
glabāšana baznīcās, to jūs visiem ordeņu laikiem ziniet. Un visas teritorijas, kas ir iežogotas ap baznīcām, faktiski ir vecās kapsētas. Tā kā nemēģiniet kādreiz atvest kāzinieks, jā, un dzert šeit kapsēt šampaniek. Ja, tas nebūs faktiski, kā mums gadās, ja, ka jāatrunāja. Un lai kaut cik radītu to priekšstatu, tad šeit ir izliktas dažas. Jā, starp citu, nu, viena lieta ir spēles noteikumi, ja? Bet otra lieta, kā tas notiek dzīvē. Līdz šai dienai, Usmā, tie jaunas celtās baznīciņas ir kapsēta, kurā ir reāli kapi, un kuros arī, jo projām, tur apdzīvotības praktiski nav vairs apkārt, jā, bet kur arī pavisam nesen kāds ir apbūvāts. Ja? Un šeit tātad ir izvietotas tās kapas zīmes, kuras mēs uzskatījām par raksturīgām un atbilstošu tam laikam. Nejautājām.